Ja apstiprināsies labturības pārkāpumi Lietuvas vistu fermās, lielveikalu tīkls Rimi pārskatīšot olu piegādes līgumus un meklējot jaunu piegādātāju. Šodien dzīvnieku aizstāvības organizācijas izplatīja video no DJ vistu fermām Lietuvā, kuras sarašotās olas pārdod arī Latvijā ar Rimi preču zīmi. Aktīvisti aicina patērētājus un pārtikas ražotājus pievērst uzmanību cietsirdīgajiem apstākļiem vistu fermās, kur putnus tur sprostos. Un mudina uzņēmējus atteikties no sprostos dētu olu piegādes. Brīdinām, ka sižetā būs nepatīkami kadri un turpina Judita Čunka. Kā norāda Lietuvas dzīvnieku tiesību aktīvisti, šie kadri slepeni filmēti šovasar vistu fermās Ausinišķi un Kaušēnu ciematos. Dejai vistas tiek turētas sprostos, tām trūkst apspalvojuma. Redzam ievainoti un slimi putni. Vistas, kuras nomoka parazīti, arī beigti putni. No šīm lielajām fermām olas nonākot arī Latvijā, lielveikalu Rimī plauktos. Organizācija Dzīvnieku brīvība uzsver. Šī nav pirmā reize, kad Latvijas patērētāji saskaras ar smagām dzīvnieku labturības problēmām, kas saistīts ar dejēju vistu turēšanu sprostos. Šādas ražotnes nespēja nodrošināt dzīvniekiem piemērotus dzīves apstākļus, tāpēc sociāli atbildīgi uzņēmumi pasaulē atsakoties no sprostos dētu olu izmantošanas. Dzīvnieku brīvība aicina Latvijas uzņēmējus, kuriem rūp sociālā atbildība un dzīvnieku labturība, netirgot sprostos dētas olas. Ja publicētie materiāli attiecībā uz vistu turēšanas apstākļiem Lietuvā tiešām atbilst patiesībai, tad Rimī kā sociāli atbildīgam uzņēmumam tas tiešām nav pieņemumi. Mēs patiesībā esam ļoti nepatīkami pārsteigti. Tas pirmām kārtām nozīmē to, ka mēs runāsim ar mūsu piegādātāju un mēs veiksim arī papildus pārbaudes šajās ražotnēs. Turklāt jāņem vērā, ka šis ir ražotājs, kas paralēli jau sadarbības līgumam ar mums, kā mazumtirgotāji, ir parakstījis arī tā saukto ilgtspējas pielikumu, kas ir speciāls pielikums, kas attiecās arī uz dzīvnieku labturības noteikumiem un to normu ievērošanu. Lietuvas pārtikas un veterinārais dienas tagad pārbaudot fermas, un ja Rimī saņems apstiprinājumu, ka vistas turēts neatbilstoši Eiropas Savienības prasībām un ir pārkāpta valsts likumdošana, tirgotājs pārskatīšot sadarbību ar olu piegādātāju. Arī Latvijā ir vairākas lielas fermas, kur vistas tur būros. Reizi gadā pārtikas un veterinārais dienests rīko plānveida inspekcijas, taču faktiski inspektori uz putnu novietnēm dodas biežāk. Pagājušajā gadā mēs konstatējām arī, ka vairākās novietnēs nav ieviesti tā saucamie paklājiņi, pakaišu paklājiņi, kur vistām ir iespējams kašņāties. Ja, un tā situācija arī sakojam līdz. Kā ik pa laikam kādas atsevišķas neatbilstības tiek konstatēts, ir bijuši periodi, kad uzņēmumā šajos būros ir pārsniegts putnu blīvums, jo arī putnu blīvums ir jārespektē. Pirmajā reizē uzņēmumam dod laiku novērst pārkāpumus. Ja tas netiek izdarīts, uzņēmumam piemēro naudas sodu. Pēdējos gados par labturības pārkāpumiem vairāk kārt sodīts Latvijā lielākais olu ražotājs, no kura soda naudās pārtikas un veterinārais dienests iekasējis vairāk nekā 5000 eiro. Par blīvumiem ir bijis tā, ka jā, kādu brīdi sarosās, sasparojās un ievēro, bet tad atkal ir kaut kādi apstākļi, ka tiek iepirkti vairāk cālīšu un līdz ar to ir jāizvieto un varbūt gaidāmais krišanas procents nav tik liels, jo zināms skaits putniņi arī sākumā nomirst un tad šis blīvums izlīdzinās, nu dažādi ir. Kā uzsver pārtikas un veterinārijā dienestā, inspektori par gaidāmo pārbaudi uzņēmumiem paziņojot tikai pārbaudes dienas rītā. Lai mums būtu pretī cilvēks no novietnes, jo mēs tā paši bez pavadošā personāla neejam pa novietnēm, pa korpusiem skatīties. Tāpat mums ir nepieciešams cilvēks, kas mums parāda visu nepieciešamās dokumentācijas, jo ļoti daudz lietas mēs ar dokumentiem arī pārbaudām un konstatējam, gan zāļu lietošanu, gan putnu ievietošanas, dažādas datumus, skaitus. Lielas lietas īsā termiņā nevar novērst. Un mazā fermā pat var varbūt no rīta izskriet un līķis izvākt pirms inspekcijas, bet lielā fermā pat to nevar paspēt izdarīt. Sprostos dētas olas ir lētākas nekā brīvos apstākļos turētu vistu olas, tāpēc pircēji tās izvēlas visbiežāk. Tomēr, kā liecinot Rimī dati, pēdējos gados pieprasījums pēc brīvībā augušu vistu olām ir nedaudz pieaudzis. Judita Čunka, Edgars Bite, Latvijas televīzija.